Sveicināti, Katrīna! Sveiki, Sarma. Nu, redzi, man ļoti liels prieks, ka tu atradi laiku, jo tev mazs, mazs bērniņš ir, jā? Līdz ar to nav tik vienkārši. Nu, un man vairāk interesē tā jaunā māmiņa, izglītota meitene. Viss ir baigi forši, bet kas ir tas, kas tev pamudināja skatīties internetu virzienā? Strādāt Nu, pie. es domāju, jā, nu, es domāju, ka, protams, mani bērni, tas ir pilnīgi noteikti pirmā prioritāte, tāpēc, kad es domāju, ka jebkura mamma saprot, kad bērns slimo un tev ir vajadzīga neviena slimības lapa, un tad, kad viņi ir mazi, viņi ļoti grib mammu visvairāk, un tad, kad tu esi 8 stundas kaut kādā darba vietā, tu neesi ar viņu. Un mazu bērnu aizvest uz dārziņu, tas nav risinājums manā skatījumā. Tā kā, jā. Jā, nu tajā ziņā es esmu sagrēkojusi ar saviem bērniem, jo man ir bijis tieši tā, kā tu teici, ja? Kad vienmēr pietrūka laiks, jo bija saimniecība, bija darbs, bija viss, vēlāk bija bizness un bērni auga paši savā nodabā, ja? Kā mēs smējāmies meža stūrī. Ja? Un tagad, kad viņi man stāsta, liela būdama, man puikam jau 35 gadi, ja, un kad viņš man stāsta visus tos pigors, ko viņi ar māsu ir strādājuši, tad es saķeru galvu, saku, labi, ka es to visu Es to nezināju nezināju. ātrāk. Tā kā, jā, bet toties viņi ir izauguši ļoti patstāvīgi, jā, pilnīgi, zini, citā var iziet cauri dzīvei arī bez nekādām tādām citām problēmām, bet jebkurā gadījumā, jā. Es arī domāju, ka tas galvenais, kad mums ir iespēja pabūt kopā gan ar ģimeni, gan ar bērniem, ja mēs varam strādāt no mājas un tad, kad mēs varam saplānot, ja tā kā mums ir laiks, ja. Saki man tā, vai tev ir vispār tāda pieredze pirms tam bijusi darbam internetā? Jā, man ir bijusi pieredze. Es teikšu pat godīgi, ka man nav bijusi pieredze tādā baigā darba vietā iet un strādāt tās 8 stundas. Jo tad, kad piedzima mana pirmā meita, tie jau ir 6 gadi atpakaļ, tagad man jau ir trīs meitiņas. Un mans mērķis bija palikt pēc iespējas ilgāk mājās ar viņu. Jo tas 1,5 gads. Es saprotu, ka viņi ir vēl maziņi, lai ietu, un es esmu savā jomā tā kā mārketings. Man ir tā mana specialitāte maģistratūrā, un es pieteicos darbam sociālajiem mēdījiem taisīt reklāmas. Es biju kaut kas pilnīgi jauns, un bija jāstrādā no mājām. Es rīt cēlos halātā ar kafijas krūzīti, blakus man bija meita, un es taisīju reklāmas sociālajiem mēdījiem dažādām firmām. Bija ļoti interesanti. Un es varēju strādāt, kad man bija laiks, kad viņa gulēja pusdienu laiku, un es varēju strādāt pa naktīm, jo pārējo dienu es varēju izbaudīt kopā ar bērnu. Tas bija tāds mans pirmais tāds skatījums strādāt no mājām, un arī tas, ka tu vari ceļot un strādāt, kur tu esi, Jā, tāds ļoti, ļoti. man arī ir ļoti būtiski tieši šis aspekts, ja, kad es varu, par cik es tā tas uz divām valstīm, tā kā jau par cik meita aizbrauc atpakaļ no Anglijas, dēls vēl ir Anglijā, nu un tā man tagad ir svarīgi pabūt pie abiem, ja, kaut gan arī man mazbērni, nē, nu mazbērni ap divi tagad vēl ir Anglijā, ja. Bet jebkurā gadījumā, nu, tāpat tās ir jāaizbrauc uz vienu vietu, uz otru vietu, un vēl plusā ir šeit tur jāaizbrauc uz semināriem, jo gribās kaut ko jaunu dzirdēt, gribās jaunas emocijas, gribās tikt atkal uz viļņa, ja reizēm mēs noplokam, jebkurā darbā, ja. Un jā, tas ir tas plus, ko mums dod internets. Vēl man tāds jautājums tev ir, nu, kā tu pati priekš sevīm to redzi? Nu, ja es teiktu biznesa līmenī, cik tev tas, vai tev tas tā asociējās arī, ka tu varētu tiešām savu biznesu izveidot nopietnu internetā? Jā, es domāju, ka mūsdienā, nu, tieši pēc pandēmijas laika, es domāju, ka iedeva ļoti, ļoti lielai daļai cilvēku sapratni, ka strādāt internetā tas ir vairāk nekā kaut kas blakus darbs, vai ka tas ir kaut kas neīsts, jo, nu, un tā vecā sistēma sabruka. Es teikšu tā, jo
jaunie cilvēki nāca un jau ticēja tam iepriekš, nu, strādāt no mājām un internetā, bet varbūt tam vecām gājumam vēl bija tā Tā sistēma rutīna. ļoti, ja tu neesi darba vietā, vai tu kā tu vari, kā Omīt saka, kā tu vari pelnīt, ja tu esi no mājām, jā. Nu, kaut kas Jā, tāds, daudz saka, jā. kā, ar ko tu dzīvo? Tu taču tagad nestrādā. Es saku, zini Jā. ko, es strādāju daudz vairāk nekā es gāju uz darbu, ja? Tad es strādāju 8 stundas, tagad es reizēm strādāju 14 un pat 16 stundas, bet nevienam jau tas neienāk galvā, saproti? Tā kā, jā. Jā, to es gribēju teikt, tas ir tas otrs tāds, jo tad, kad tu esi mājās, tad dažreiz gribas, o, es varu vēl to izdarīt, vēl to, un tā kā tās stundas tev mazliet vairāk liekas klāt, ka tu strādā no mājām. Nu jā, bet Tas tā redziet, kā. šeit jau veidojas tie saucamie svari. Ja? Ja mēs sākumā esam gatavi sevi ieguldīt vairāk enerģiju, vairāk laiku, bet mēs jau guldam sevi, ne jau vairs kādam Jā. citam, tad kaut kādā mirklī mēs nostājamies šī te nulles tajā vidus posmā, kad jau tas sāk liekties uz otru pusi, kad es tērēju mazāku laiku, bet ienākumi man paliek lielāki, saproti? Tā kā, jā, tas ir jāsaprot. Nu, kas ir galvenais, mēs šiem cilvēkiem ir tas, ka pacietības pietrūkst, jā, jo gribas Jā. ātri, gribas Jā. tagad un tūliņ, jā, un tad ir tā, ir kā ir. Jā, un tev kā jaunai meitenei, nu, saki man jau interesē arī tie mērķi, es nezinu, man gribas tā izvilkt laukā. Nu, kādi ir tas tavs redzējums, tas tavs mērķis, ko tu gribi tā, lai tu teiktu, vo, nu, es tagad dabūju to, ko es gribēju? Nu, tas lielais mērķis ir māja. Sev māja. Jā. Jo bērniem es jau redzu, ka vajag māju un pagalmes. Es uzaugu mājā un es arī gribu sev māju saviem bērniem. Bet tā patiesi, tā godīgi, tas ir tāda finansiālā brīvība. Nu, tā, ka tu. Es eju un es šodien gribu aizlidot uz Barcelonu pie draudzenes. Man viņa dzīvo Barcelonā. Un Nopērc es biļeti nopērku un biļetes. aizbrauc. Jā, un es lidoju. Un man nav jāieplāno pusgadu iepriekš, un vēl jāiekrāj, kurš tur ir dzīvošanai. Bet, un es varu aizlidot ar visu ģimeni. Vai es šodien gribu. Mēs šodien ejam, mēs restorānā visi. Mēs šodien ejam, nezinu, uz atrakciju parku braucam. Un tā, vai arī šodien braucam slēpot, jo, es zinu, jo katrs nākamais bērns tās ir izmaksas. Nu, Un protams. katrs man vecākā meita šobrīd nodarbojas ar jāšanu. Wow, Nu, super. jā, un viņi saka, ka viņi grib zirgu. Mēs sakam, nu, Kur tu pagaidi. liksi zirgu Vai ne? dzīvokli? Nu, tā kā tā, Nu tas ir jā, tāda finansiāla saprotiet, jā, brīvība. man mamma kādreiz teica tā, nu jums jau tur tās prasības, mums jau, mēs kad augām, tad jau mūsu prasība vispār nebija, o jums jau tur nesko vajag, ja, paskaties, ko tagad prasa mūsu bērni, ja, viņam redzi, 6 gados vajag zirgu, nu, tu, Jā. būtu viņam jipā, ja. Jā, tā kā interesanti, nu un pieņemsim, kā tu skaties, es zinu, ka ļoti daudz cilvēki baidās no, vispār no lielām summām. Nu, Jā. kas ir apmēram tādi tavi cipari, kas tavā galvā grozās, kas varētu tev dot šo stāvokli, ko tu tikko teici, ka tu vari iekāpt lidmašīnā, aizlidot, aiziet uz restorānu, tur to. Cik tev vajadzētu to, nu, es nezinu, vai nu mēnesī vai gadā to summu, lai tu to visu varētu sasniegt? Tu esi kādreiz rēķinājusi? Nu, es tā godīgi, ja dzīvojot Latvijā, tas ir tikai Latvijā, tas nav ārpus, jo tad jau summas mainās, bet dzīvojot Latvijā, jā, es spriedu, ka tie, nu, 2,5 līdz 3 000 mēnesī tam ir jābūt. Nu Tā jā, kā, jā. savādāk tā smagi. Ar 500 Jā. tur cauri netiek. Mm-mm. Jā, pilnīgi pareizi tu runā, jo man arī ir, nu es tā kā strādāju Anglijā, ja nu man ikā bija tas 1200, 1500, jā, bet vienalga, lai cik tas jocīgi nebūtu, saproti, jo tev ir lielāki ienākumi, jo tev ir lielākas vajadzības, jo tu Jā. audz līdz ienākumiem. Tikai līdz tu esi sasniedzis to, ja tev gribas dzīvot labāk, tev gribas vai nu nomainīt dzīvoklī remontu, vai vispār nomainīt dzīvokli pret māju, ja? Varbūt tev gribas jaunu mašīnu, tātad tās ir izmaksas, ja?
Nu, tā labi, varbūt mēs braucam tagad pa 2 gadiem reizes ceļojumā, bet pēkšņi gribam braukt katru gadu, jeb 2 reizes gadā. Tātad tas jau ir reizes 4. Ja? Nu, lūk, Jā. tā. Ko es sapratu īstenībā, kad ļoti labi, es kādreiz to tā nepieņēmu tik nopietni, bet tiešām labi strādā, ka mēs liekam visus papīru. Jo tad, nu, saka vismaz gudri cilvēki tā, ka tad, kad tu esi paņēmis to pildspalvu un pats uzrakstījis, tu to tā kā liec jau to materializāciju, jau tu jau dari, ja? Ka tādā veidā Piekrītu. mēs sevi tuvinam, ja, šīm te lietām, ko mēs gribam. Nu, lūk, tā, nu jā, ko es tev vēl varētu tādu ļoti interesantu paprasīt? Nu, ko tu varbūt gribētu man paprasīt? Jā, man re, kur jau mans mazulis ceļās. Aha. Nu, Mans mazākajam tikai man varonis, tagad jā. ir. Jā, 5 mēneši. Mēs iepazināmies tad, kad vēl mazuļa nebija, jā, bet tuvu tam, nu jau ir mazuļa, cik tam mazulim jau ir? Tā mazākajai man ir 5 mēneši. Vau, wow. Jā, Tas smagākais, 5 mēneši. smagākais, jā, kas ir, ka jau nāk jau gadiņš, ka jau sāk skriet, tad jau ir bišku vieglāk. Nē, nu atkal ir jāķer, ja godīgi runā visu laiku, Jā, arī. jā. Bet man liekas, es gribēju teikt arī, kad nu, man tas tie bērni ir tāds vislielākais dzinulis tāds, kad tu gribas varbūt apsēsties, ir nogurums, mamām ir nav gura Jā, lētas naktis, kas laiks arī ir tik, cik viņš tur ir, bet viņiem tā kā, nu, to vairāk, tas iedod tādu, tu vari, kad, nu, kad vari, un es gribētu tev, Sarma, paprasīt, kas ir tavs dzinulis, jo man liekas, nu, tevī ir tāda, nu, kā saka tas spridzeklīts, ka tāds, kas skrien, nu, kas var iedot, kas ir tev tas dzinums. Nē, nu katrā ziņā paldies par komplimentu. Man dēls bieži, kad atbrauc pie manīm, viņš tā sēž un skatās, kas ir, kaut kas no kārtībā. Viņš saka, mamma, es skatos uz teviem un domāju, ja man būtu kaut puse no tās enerģijas, kas tev, es nezinu, ko es izdarītu. Es saku, Nauri, tev ir tikai 35 gadi. Tad, ko tu teiksi, ka tev būs 60, un man būs 90, tad tu teiksi. Un tad viņš Noteikti. Teica, nu es nezinu, tad es droši vien jau vilkšos kā vecs kraķis, bet tu skries vēl uz disko klubu. Tāds mums reizēm ir tāds sarunas, jā. Nu, kas ir man dzinulis? Zini, tev teikšu atklāti. Man savā dzīvē bija gandrīz, nu varētu teikt, bija viss, ko var vēlēties, jā. Māja bija liela, ļoti labā vietā, bija katram savu mašīnu, bija ģimene, bija viss. Un vienā dienā tas viss sagriezās ar kājām gaisā. Un pēkšņi, nu saproti, tā dzīvē notiek. Pēkšņi viss, vai nu es kaut ko sagrēkojos, nu grūti pateikt, bet notika tā, kā notika. Un tad es teicu tā, ka man ir jātiek projām, man ir jāizbrauc no Latvijas, jo es nevaru savākties, man ir jābrauc garām katru dienu, es strādāju pa menedžeri, jā. Un man ir jāsavāc galva, un tad es braukšu atpakaļ un sākšu visu no nulles. Bet tā kā es atbraucu šeit, es iekritu tādā, nu redzi, tie, kas nav bijuši nekad ārzemēs pastrādājuši, viņi nestādās priekšā, ko nozīmē strādāt ārzemēs. Tevi izsūc tukšu. Ja? Jā. Jau nav enerģijas. Un tā mans galvenais, mans mērķis ir tikt ātrāk atpakaļ Latvijā, tikt atkal atpakaļ pie sava īpašuma, savā meža stūrī, kur nav neviena, kur es no rīta izēju ārā, padzer kafiju, kaut ko uzlieku jau uz audeklu, tad, kad man ir iedvesma, paņem savu datoru, apzvanu visus, kas man ir jāapzvana, un darbojos mierīgi, bez nekādiem stresiem. Ja? Tas ir tas mans dzinulis, bet saproti pati, tu jau pati zini, ja tu zini, ka tu gribi māju, tu zini, cik mums vajag pretī, lai nopirkt labu māju Jā. Latvijā. Tā kā, nu jā, tur ir nopietni jāpastrādā, tādēļ arī, nu, man ir tā, jo es vairāk daru, jo man ir vairāk enerģijas. Tas ir apmēram, es kā lai, ar ko es tev varētu pat salīdzināt, man ir grūtāk. Tas ir tā kā pēc laba seksa. Ja tev ir Jā. labs seks, tev negribas pat gulēt. Tu esi enerģijas pilns, tu tīri māju, tu dari kaut ko, tu darbojies, ja? Un tāpat tās ir šeit, ja ir laba komanda, vai kas ir mums ir smukulītis, super, jaunais biznesmenīts aug.
Nu, sveika, mazā meitene. Jā, mamma tur kaut ko Jā. pjāpā un tev nepievērš uzmanību. Nu, padomā tikai. Tā kā, jā, Katrīniņ, būs jau jālaiž mani jūs brīvībā, jo meitene tūlīt prasīs savu tiesu, savu dēlu. Viņa tagad ir izbrīnīsies, ko tā tante tur viņai piesienās, vai ne? Kas tur tagad ir, ko sveša tante ar tevīm runā, ja? Kaut kas nav kārtībā, ja? Ja ir kārtībā, nekas tante atbrauks uz Latviju, brauks ciemos pie tevīm. Tā mēs sarokosimies abas divas. Jā! Labi, Katrīniņ, paldies, kad atnāci. Bija prieks un tev vēl gribu pateikt uz atradām ļoti milzīgu paldies, kad ar visām savām meitenēm tu atrodi laiku. Un tu jau esi sākusi mums taisīt video angļu valodā. Un es jau tev mieru tagad nelikšu, tu pati saproti. Jā. Es izdomāšu visādus variantus, kā tev atvieglot šo darbu, ja, bet mums viņas vajadzēs, tu pats zini, ja mēs ejam uz šo mērķi. Tā kā, jā, pagaidām tā, un tad uz drīz tikšanos atkal, ka meitene būs lielāka, vai ne? Vai ne? Jā. Mazā Jā. loga. Labi, pagaidām visiem tā, kas arī mūs skatīsies, paskat kāds smaidiņš, ja? Visu saprotu, par ko mēs runājam. Jā. Gatava palīdzēt mamai. Jā, protams, jā. Video rakstīs, meitene. Nu jā. Labi, atā. Paldies tev. Atā.